Re, viss ēters ir te! Gads jau sācies, bet diskusijas par šā gada valsts budžetu vēl rit plānots, ka sarunas vēl turpināsies, bet pašlaik ir skaidrs piedāvātās valsts budžeta prioritātes. Tā ir valsts drošība un ārpolitika, izglītība, enerģētika, klimats un vide, konkurētspēja un dzīves kvalitāte. Vai tā paliks, drīz lems valdība un visvairāk finansējumu paredz atvēlēt valsts drošības stiprināšanai. Neatkarīgo iestāžu sabiedrisko mediju kapacitāte stiprināšanai paredzēti 16 miljonu eiro. Bet papildu līdzekļus novirzīs arī dziesmu un deju svētku norisē, veselības aprūpes pakalpojumu pieejamībai, kā arī citiem mērķiem. Ir piedāvāts īstenot tādus prioritāros pasākumus, kas nodrošinās sabalansētu valdības deklarācijā iekļauto mērķu sasniegšanu. Sagatavoto 2023. Gada valsts budžeta piedāvājumu tātad es iesniegšu izskatīšanai valdībai šo piektdienu, un piedāvājums paredz papildus esošajām valsts programmām, kas šobrīd jau ir iekļautas pagaidu budžetā, finansēt jaunas valdības programmas un prioritātes kopumā 710 miljonu eiro apmērā. Papildus tam šogad ekonomikā plānotas arī Eiropas Savienības fondu investīcijas vismaz 1,3 miljārdu eiro vērtībā. Finanšu ministrs Arvils Ašradens ir pārliecināts, ka šie līdzekļi un jau nosauktie 710 miljoni eiro budžeta prioritātēm nodrošinās ekonomikas transformāciju un vieglāku iespējamo ekonomikas recesijas seku pārvarēšanu.